Topošo studentu uzņemšanai sāk gatavoties Latvijas augstskolās. Tā kā pirmo reizi 12. Klašu beidzēja eksāmenus kārtot dažādās grūtības pakāpēs, mainīsies arī uzņemšanas kārtība. Konkursā par budžeta vietām priekšrocības būs tiem absolventiem, kuri rakstījuši eksāmena grūtāko variantu. Studēt gribētājiem, kas vidusskolu absolvējuši iepriekš, eksāmena rezultāti tiks pielīdzināti augstākā līmeņa eksāmenam ar koeficientu 0,75. Jo grūtāks pārbaudes darbs, eksāmens, kontroldarbs, jo grūtāk ir iegūt novērtējumu. Tas nozīmē, ka visticamākais augstākā līmeņa eksāmena rezultāti kopumā nebūs tik pat labi, kā būs optimālā līmeņa eksāmena. Var izveidoties situācija, kad skolēns, kurš ir kārtojis optimālā līmeņa eksāmena un saņēmis savu vērtējumu piemēram 100%, aiziet šajā uzņemšanas prasību ranžējumā pa priekš tam, kurš ir kārtojis augstākā līmeņa eksāmena, bet nokārtojis, piemēram, uz minimālo punktu skaitu. Šāds pats rezultāts, jeb koeficients, būs piemērots pilnīgi visiem reflektantiem, kuri tātad ir kārtojuši vai no iepriekš centralizēto eksāmenu, vai arī šogad kārto optimālā līmeņa eksāmenu. Pieteikšanās studijām sāksies tieši pēc mēneša. Plašāks sižets par šo tematu šovakar Panorāmā.